ilgtspējas vēstnesis, ilgtspējīgas modes eksperte Dace Akule. Nu, čau, čau. Prieks tev satikt. Prieks tev satikt. Vismaz intervijās jā, varam parunāties tā, kaut ko, vai ne? Un kaķis arī satikt. Jā. Un tad man bija gotīgi sakot tāds pārsteigums, tas mirklis, kad es ieraudzīju, ka tu esi sākusi tā ļoti, ļoti aktīvi darboties vidas jomā. Kā tu nonāci līdz tam? Tad, kad beidzās mana kaisle ap Eiropas Savienību politiku un tām lietām, kuras tur visai ieguldījos, un bija jāuzdod jautājumus, ar ko es tagad gribu dzīvē savu laiku profesionāli pavadīt, tad es atgriezos pie tās domas, ka patiesībā man bērnībā ļoti patika tieši drēbes un dizains. No sākuma man likās, ka varbūt jāpamēģina kaut kas darīt tīri praktiski ražošanas sadaļā. Mazliet pamēģināju un sāku vairāk lasīt par šīs tēmas, teiksim, industrijas izaicinājumiem un aplauzos, secinot, ka nu, man nav ne ambīciju, ne arī vēlmju dot vēl jaunus produktus industrijā, kurā jau ir tik ļoti daudz problēmas ar pārāk lielu ražošanu, pārāk lielu patēriņu, un tad tas salikās kopā, ka man tā kaut kur aizmugurē visu laiku tādā par ilgtspēju tā interese salikās kopā tieši ar to, ka nu, tā tekstila industrija arī šajā te sadaļā nu, tiešām atstāja kaut kādu negatīvu ietekmi. Kas tad ir tā tava darba specifika šobrīd vai ar ko tad ikdienā ir aizņemts tavs prāts, ko tu dari ikdienā? Šobrīd tieši veicu pētniecību, lai palīdzētu Latvijai ieviest ražotāju atbildības tekstila izstrādājumiem. Tas nozīmē, ka es esmu kopā ar kolēģiem pēdējos mēnešus ļoti intensīvi runājusi ar visiem, kas strādā šajā jomā, gan labdarības organizācijas, gan atkrituma apsaimniekotāji, gan tie, kas arī šķiro drēbes, vairumtirgotāji, arī visi tie, kas kaut ko dara ar šīm tad drēbēm kā pārstrādātāji. Tā kā dzīvojas daudz Excel šītos un visādos tabuliņās un ciparos un arī likus kopā tos priekšlikumus, kā mēs varētu to ražotā atbildību Latvijā ieviest. Patiesībā jau tā visa tekstila industrijas ilgtspējas tēma nāk no Eiropas Savienības. Mēs esam vienojušies visu to zaļo kursu, tā skaitā arī uz tekstila industriju attīstīt. Nu, un tas nozīmē, ka mums Eiropas Savienībā ir 25. Gadā jābūt šiem tekstila šķirošanas konteineriem. Latvijā mēs esam pasteigušies, bet daudz citas lietas arī nāk no Eiropas Savienības. Tie termiņi noteikti. Kā tu redzētu, kādai vajadzētu būt nu, tādai? Mēs, protams, varam nodalīt, ka ir lielo uzņēmumu atbildība un tā cilvēka varbūt iespēja, ko darīt. Nu, tiem lielajiem uzņēmumiem laimīgā kārtā pašiem ir arī atvērušās acis. Viņi paši saprot, ka viņi uzvedas tā, ka nu, pašiem beigsies resursi, no kurienes ņemt, lai ražotu. Un arī, protams, sabiedrības spiediens ir tāds, ka nu, par ilgspēju nedomāt, tas vienkārši tas ir, nu, to nevar atļauties uzņēmumi jā, lielajā. Un tāpēc arī viņi meklē visādas iespējas un arī investē, lai meklētu citus materiālus, piemēram, izej materiālus audumiem, jā, lai tās šķiedras varētu radīt, piemēram, no kaut kādiem atkritumiem, ko mēs agrāk esam metuši ārā. Ja? Bet nu, arī tos lielos uzņēmumus kustinā politika. Un tas ir tas, kur es arī redzu lielu gaismu tuneļu galā, ka Eiropas Savienībā tagad ir šī stratēģija ilgspējas un apritīguma veicināšanai tekstila industrijā. Nu, tur būs konkrētas lietas. Tur ir pateikts, ka mēs 30. Gadā gribam panākt, ka ātrā mode vairs nebūs modē, citējot tiešo stratēģiju. Un iet tajā virzienā? Jā, iet tajā virzienā ar eko dizaina kritērijiem, kas šobrīd tiek izstrādāti, nu, tas nozīmētu, ka varētu būt arī tiešām apgrūtināta vai, teiksim, tā dārgāka neilgtspējīgu produktu ražošana. Un no patērētāja puses, nu jā, es domāju, ka tas viens mājasdarbs ir vienkārši nu, paņemt nedaudz laiku un palasīt un padomāt par to, kas ir tas, kas man ir vajadzīgs un kā es varu palīdzēt, lai neredītu tās problēmas, bet lai es varētu varbūt būt daļa no tā risinājuma. Un viens nu, pavisam noteikti ir pārdomāts patēriņš. Padomājam, cik vispār mums ir vajadzīgs tās drēbes, tiešām tām funkcijām, kas mums ir vajadzīgs dzīvē. Tā mēs tad tiešām atrodam, ko vajag, bet nu, vienkārši esam ne tikai patērētāji, bet vienkārši cilvēki, kur drīkst arī patērēt mazāk.
Nu, tev būtu tā filozofiski jāpasaka, kāpēc tev tīri personiski vispār ir svarīgi darīt to, ko tu dari? Mani motivē vēlmi to pasauli uzlabot. Mani nu, tā kā tracina, ka ir lietas, kas nav perfektas, un man rodas dusmas, ka es redzu kaut kādas lietas, kas nestrādā. Un jā, ir tā vēlme kaut ko darīt, lai mēģinātu tās risinājumus radīt. Un jā, nu, pavisam noteikti es esmu no tiem cilvēkiem, ka ja saslēdzas vairāk elementi, es varu arī naktī strādāt un trīs naktis negulēt un pa tiem saviem datiem rakāties un to pētījumu likt kopā un mēģināt kādu kampaņu labāk uztaisīt vai ko, jo man liekas, ka tiešām nu, tas ir tas maziņais, ko es varu izdarīt, ja? Lai padarītu to pasauli tajā nelielajā sadaļā nedaudz labāku.